Neaizmirst par vienkāršā cilvēka vajadzībām, mēģināt saliedēt saimā un valdībā esošos politiķus, lai viņi vairāk domā par tautu, nevis savstarpēji cīnās, un lai Latviju pārstāvētu godam visā pasaulē. Iedzīvotāji reģionos stāsta, ko viņi sagaida no jaunā valsts prezidenta Edgara Rinkēviča. Lai beidzot varbūt ir prezidents, kas šīs nesaskaņas valdībā nolīdzina un samierina un virza uz priekšu. Par cik viņš ar bankām tika galā, man liekas, ka viņš ir spēcīgs cilvēks. Tas, ko sagaida iedzīvotāji no prezidenta, nav uzskaitāms uz vienas A4 lapas, jo vajadzību valstī ir daudz. Kāds cer, ka Edgars Rinkēvičs Latgalē vairāk pievērsīs uzmanību. Kādam svarīgi ir starptautiskā arēna un Latvijas tēls? Lai mums ir labākā dzīve, lai jaunieši nebrauc no Latvijas. Izdarīt tā, lai mums ir skolas laukos, jo bez skolām lauki neeksistēs, nepastāvēs. Būs ļoti labs prezidents. Ja nenotiks kaut kas, ko mēs nevaram zināt, viņš var pārspēt Vaiviķu Feibergu. Ja es gribētu Rinkēvičs, ka pēc, nu, ir par Latgali padomotu, ne tikai par visu Latviju, a par Latgali. Mēs mīļu. Aptaujājot iedzīvotājus, izskan arī konkrētāk redzējumi, kas tiek gaidīts no prezidenta. Jāsamazina deputātu skaits pirmkārt. Jāsamazina viņiem algas, lai pārī arī var, un lai atbrauc apskatās, kas notiek, nevis tikai tur starp viņiem. Bet droši vien, ka viens no svarīgākajiem ir iedzīvotāju saliedēšana. Socializēties, lai nav tā, ka viņš ir savā tajā vietā, bet lai ir plašumā, lai jā, mēs redzam, ka viņš dara. Prezidenta nomaiņa, tās principā jau ir izmaiņas. Latvijā principā viss mani apmierina. Ļoti brīnišķīga valsts. Vairums aptaujāto iedzīvotāju reģionos uz Edgaru Rinkēviču lūkojas cerīgi, sakot, ka tas ir jauns sākums, ka Latvijai būs labi pārstāvēta starptautiski, bet aicina arī neaizmirst par savas valsts iedzīvotājiem. Tā kā mēs esam pensionāri, ja, lai bišķiņ pa mums padomā, lai Latvija zied un plaukst. Diana Abultiņa, Zemgales reģionālā televīzija, sadarbībā ar Skrundas TV, LRT, LRT+.